Antoni, kas te notika šovakar? Šodien bija svētki. Ja es domāju, ka visi sajūta to atmosfēru, ko Latvijai pietrūks, ja šodien uzvarējam. Un vēl viena liela spēle būs Rīgā. Tāpēc, jā, mēs visu gaidām. Šodien lieliska atmosfēra bija un patikam bija spēlēt. Mēs ticējam saviem spēkiem un šodien, kā redzēt, pēdējās sekundes izravām to 2-1 un pēdējās sekundes arī izravām 3-1, ko mums arī vajadzēja. Prieks ir un ejam tālāk, tagad gatavojamies nākamajam pretiniekam. Parādījāt raksturu, vai ne? Protams, šodien tieši tā, ka vajag ticēt saviem spēkiem un bija grūti, mēs jau ielaidām tur pirmais minusus, mēs zinām, ka mums jāiesiet divi kā minimums, bet trīs mēs gribam uzvarēt. Mēs redzam, ka viņi jau nogura, mēs arī jau bišķiņ kaut kur jau spēki beidzas, bet beidzot mēs izpiedam maksimumu un dabūjam mūsu pozitīvo rezultātu, ko mēs gaidījām. No tribīnēm izskatījās, ka jūs gribējāt vairāk? Protams, bija momenti, vajadzēja vēl vairāk un varbūt pat ātrāk šie rezultātu uztaisīt. Bet nekas, 3-1 arī viss kārtībā mēs ejam tālāk, tas viss svarīgais šodien ir. Kāds ir komandas gars? Nu, īpaši ņemot vairāk daudz jaunpienācēju vasarā. Jā, un ar katru spēli šie jaunpienācēji pierada, ka viņi ir gatavi spēlēt pamatā. Un tagad mums ir lieliska komanda, lieliska konkurence, tāpēc spēles stiprākais, kas ir nu, šodien dienu gatavs visvairāk. Un, jā, mums ir laba komanda tagad, mēs šodien parādījām raksturu, tas ir ļoti svarīgi. Priekšu vēl Eurokās un tāpēc čempionāts vēl beigas un mums jābūt labi komandai, lai visi būtu gatavi spēlēt, kas pat mazāk spēlē. Šodien daži spēlēt izgāja, kas maz spēlē un pieredēja, ka viņi ir gatavi spēlēt pamestāstāvu. Tas ir prieks par visiem. Vai jūs varat izdarīt šogad uz Eiropas skatu? Nākamais pretinieks arī stiprs, bet mēs spēlēsim savu futbolu nekādā gadu, jo mēs tur negribam sēdēt aizsardzībā. Mēs darīsim to, ko mēs svaram un gribam, protams, iet kā vien tālāk. Uzvarēt un group stage, to, tas ir mūsu galvenais uzdevums. Protams, būs grūti, mēs neesmu kā čempionu gros, bet viss mūsu spēks šodien pieredēm, ka mēs esam gatavi tam. Paldies un lai izdod. Paldies. Mikael, what happened here tonight? I don't know, that was a football match. Excuse my language, sorry. But you were a better team on this pitch, I guess, yeah? Yeah, 100%. I think we were much better and I don't know. That's football. That's what it can give you emotions. I don't know. I'm speechless. That's why I think everybody who came here today witnessed a f***ing amazing football match. Yeah. From stands it looked like you wanted more of this. Yes, 100%. We were more hungry. We were more ready. We were more ready and we wanted more. What can you achieve this season in Europe? I think next one we go to Twente. I think in Holland and will be a big test for us, but we will give our everything and go for the next step. Thank you for your emotions. Thank you.